Re, viss ēters ir te! Vakar laiks kultūrziņām. Šodien uzzinājām, ka Latvijas ekspertu komisija vienojusies ASV Kino akadēmijas balvai Oskars izvirzīt režisora Viestura Kaireša filmu Janvāris. Daļai autobiogrāfiskais stāsts par jauna cilvēka pārdzīvojumiem 1991. Gada barikāžu laikā pārliecinājis komisiju, kas izvērtēja arī Signes Baumanas animācijas mūziklu Mans laulība projekts, Lindas Oltes Debijas spēlfilmu Māsas, Matīsas Kažas jauniešu drāmu Neona pavasars un Ināras Kolmanas spēlfilmu Mātes piens. Kaireša Janvāris pasaules pirmizrādi piedzīvoja šī gada jūnijā, iegūstot galveno balvu Traibekas festivālā ASV. Bet Latvijā filma pie skatītājiem nonāks novembrī. Jāatgadina, ka šī ir jau 15. reize, kad Latvija Oskara balvai izvirza kādu no mūsu profesionāļu radītajām kinolentēm kategorijā Starptautiskās filmas balva.